Jā, labvakar, Anda, labvakar, skatītāji. Nu, diena Latvija šeit ir atbraukusi uz Kijevu šo Krīmas platformas samitu ar ļoti konkrētiem piedāvājumiem un apsolījumiem. Un par to starp, protams, tas arī ir vienmēr atbalstīt arī okupētās Krīmas atgūšanu. Un tāpēc tiešām šim jautājumam šeit bija pievērsta ļoti liela uzmanība, arī pieminot genocīdu pret Krīmas tatāru tautu. Un tāpēc arī līderi apmeklēja šim genocīdam veltītu piemiņu. Vietu. Bet nu dien, jā, Latvija ir šeit, lai kopā ar citiem līderiem paustu atbalstu Ukrainai, kurai vajadzību ir ļoti daudz. Un pirms brīža šeit bija arī kopīga preses konference, kurā uzstājās gan Ukrainas prezidents Valdimirs Zelenskis, gan arī vairāku valstu līderi, viņu vidū arī mūsu premjerministre Evika Siliņa. Un paskatīsimies un paklausīsimies, ko viņa sacīja un kādi solījumi ir doti Ukrainai. Latvia will continue to support Ukraine. Latvija turpinās atbalstīt Ukrainu. Šo nākamo gadu Latvijas atbalsts Ukrainai būs 0,25% no mūsu iekšzemes koprodukta. Šodien mēs paziņojam par savu trešo militāru atbalsta pakotni šim gadam, un tajā būs gan ekipējums, gan militārais nodrošinājums, tajā skaitā bruņu tehnika, droni, un, protams, mēs arī turpināsim karavīru apmācības. Mēs jau tagad gatavojam arī nākamo palīdzības kārtu 2025. gadam, un tajā būs arī bruņu transportieri Patrija, droni, ekipējums un karavīru apmācības. Jā, un, protams, premjerministri arī uzsver, ka blakus tam Latvija palīdz arī civiliedzīvotājiem, gan karā cietušajiem bērniem, gan sievietēm, gan arī apgādā mājas ar saules paneļiem un ved arī ģenerators uz Ukrainu. Un īpaši mūsu palīdzība tiek ziemeļpilsētai Černihivai, kuru arī joprojām Krievijas armija spēcīgi apšauda. Un prezidents Zelenskis arī pateicās Latvijai par atbalstu līderību dronu koalīcijā, bet viņš arī sacīja, ka Ukraina cer ne tikai uz fiziskiem droniem un šādu palīdzību, bet arī finansiālu atbalstu šajā jomā, un pastīsimies, ko viņš sacīja. Of course, drones help very much and helped already. Protams, droni mums ļoti palīdz un ir palīdzējuši aizsargāt mūsu cilvēkus. Un pirmām kārtām karavīrus, bet mums ir vajadzīga nauda, lai palielinātu savu ražošanu. Mums ir šīs iespējas, un es esmu par to jau runājis ar Ramšteinam, arī ar Vācijas kancleru Šolcu un visiem mūsu partneriem. Šodien Ukrainas rūpnīcas ir gatavas divkāršot ražošanu. Dažas privātās kompānijas pat pieckāršot. Tās to var un ir tam gatavas, bet mums budžetā nav naudas, lai to atbalstītu. Tāpēc mēs aicinām mūsu partneriem palīdzēt ar finansējumu, jo mēs esam lētāki un esam ātrāki. Tālāk prezidents Zelenskis, bet šodien pilsētā ir vēl svarīgi viesi, proti ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens un Britu ārlietu ministrs Lemijs, un no viņiem gaida svarīgs paziņojums, proti vai abi šīs valstis dos zaļo gaismu tālas darbības rādījusa ieroču pielietošanai, lai varētu sasniegt mērķus Krievijas teritorijā un tādā veidā izbēgt nemitīgās Krievijas apšaudes. Tam sekosim līdzi un vairāk vēstīsim panorāmā. Anda?